Thank you very much for being here with us. Paldies, ka šodien esat ar mums. Mēs tikko minējām, ka Air Baltica plāno paplašināt savu floti līdz 100 A220-300 lidaparātiem. Ko šāds lēmums nozīmē līdzsabiedrībai un Latvijai, ja mēs runājam par izaugsmi? Mēs pasūtījām tos pašus lidaparātus pirms 10 gadiem. Un tas ir bijis veiksmes stāsts Air Baltica un Latvijai, jo mēs dabūsim vēl 50 lidaparātus nākamgad, un tas ir loģisks solis, ja mēs vēlamies tālāk izaugt, un mēs esam pelnošs uzņēmums, un šis bija plānots lēmums, un mēs esam īstajā pozīcijā, lai pasūtītu vēl lidaparātus, un līdz 2029. Gadam tie tiks piegādāti visi. Un tas nozīmē, ka mēs ienesam vēl naudu Latvijai, jo šobrīd Air Baltica lielākais eksportējošais uzņēmums Latvijā. Un par naudu runājot, cik dārgs bija šis darījums? Mēs nedrīkstam to izpaust, bet pagātnē mēs varam teikt, ka viena lidmašīna tiek listēta ap 100 miljoniem eiro. Bet, protams, tās nav visas izmaksas, ir ļoti sarežģītas detaļas, kas ir konfidenciālas. Kad šīs 100 lidmašīnas būs šeit Latvijā, kur šīs lidmašīnas novietos un uzglabās, Baltijas valstīs būs izaugsme, lidostās Rīgā, Tallinā un Viļņā būs lidmašīnas. Un ziemeļvalstīs vēl ne konkrētās valstīs. Katru gadu, katru sezonu mēs ziņosim par jaunu bāzi. Piemēram, mēs atvērsim tūlīt jaunu bāzi Gran Canaria uz 3 mēnešiem. Mēs varam izvēlēties jaunu bāzi ik pēc pāris mēnešiem, bet mēs vēlamies koncentrēties uz Baltijas valstu bāzēm, jo mēs savienojam Baltijas valsts. Ar Lufthansa un SAS mēs arī sadarbosimies un īrēsim lidmašīnas. Another important fact about Air Baltica. Vēl svarīgs fakts par Air Baltica un Latviju ir, ka kompānija sāks izplasties un sadarboties pāri Atlantijas okeānam, sadarbojoties ar Delta Airlines. Es varbūt kļūdos, bet tas noteikti nenozīmē, ka nebūs tiešā lidojuma no Latvijas uz ASV, kad kāds īsti strādās. Vēl nebūs tiešo lidojumu, diemžēl. Es noteikti nākotnē redzu savienojumu ar New York. Delta Airlines lido uz 20 galamērķiem Eiropā, kur arī lido Air Baltica. Un no šiem galamērķiem Eiropā var tieši lidot uz Baltijas valstīm. Tātad, ja jūs nopērkat Deltas biļeti ASV vai šeit, tad jūs varat viegli veikt ceļojumu uz Eiropu vai uz ASV. Tātad, lidojot ar Delta no jebkuras lidostas ASV, var nopirkt vienu biļeti uz Rīgu, Tallinu vai Viļņu, tādēļ šī ļoti spēcīga sadarbība, kas sāksies jau šonedēļ. Bet teorētiski, kad tas būtu iespējams, ka Air Baltica ir tieši lidojums uz ASV, jo jūs teicāt, ka vēl ne? Es domāju, ka tā ir vēlme, un es domāju, ka Baltijas valstīm jābūt šai savienojumībai, bet tam ir jābūt ekonomiski loģiskam solim, un šobrīd Air Baltica to nedara, jo mums vēl nav lidaparāta, kas varētu būt ekonomiski izdevīgs, lai lidot uz ASV. Šobrīd mums ir jāaug ar mūsu nākotnes konceptu, un katru gadu mēs skatāmies uz šī savienojuma iespējamību, bet šobrīd tas nav ekonomiski loģiski. Mums ir peļņa šobrīd, un mēs to nevēlamies sabojāt, sākot kā ļoti dārgu projektu, bet tam ir jānāk, es piekrītu. Šobrīd, kas ir pieprasītākie galamērķi Air Baltica? Šobrīd mums ir liela izpārdošanas kampaņa, mēs pārdevām miljoniem biļešu uz nākamo gadu, un, protams, populārākie ir vasaras galamērķi, bet mēs, protams, pārdevām arī citos maršrutos daudz biļešu, piemēram, uz Minhenu un citām vietām, kur mēs lidojam vairākas reizes dienā. Bet kuri lidojumi ir pārpildītākie, tas tie ir siltie galamērķi, siltajās zemēs. Bet tagad ir ziemas sezona, un varbūt ir
jauna galamērķa ziemas sezonai. Jā, mums ir biežāk lidojumi uz Tenerifi no visām Baltijas valstīm, no Viņas uz Dubaju un no Rīgas uz Dubaju. Un siltajām zemēm mēs lidojam arī uz Maroku. Tad mums ir ļoti siltie galamērķi, bet mēs arī lidojam uz Malagu un Lisabonu. Tātad, ja jūs vēlaties kaut kur doties, ir daudz iespēju. Un par bāzi Gran Canaria, no Gran Canarijas mēs lidojam uz 10 vietām Eiropā. Tātad, un lidmašīna nakšņo Gran Canarijā, un tad no Gran Canarijas lido uz Ziemeļvalstīm un Baltijas valstīm, un tad atgriežas. Un tas mums ir labāk pasažieriem. Jūs pārdodat daudz biļešu, vai jūs varat pateikt, kāda ir šī brīža finansiālā situācija uzņēmumā? Mums bija oficiālais investors zvans, mēs runājam par 3. ceturksni un tā rezultātiem un par 9 mēnešu rezultātiem šogad, un šie ir labākie rezultāti ar Baltiku vēsturē. Tātad visi rādītāji ir pozitīvi. Pirmajos 9 mēnešos mēs esam pārdevuši vairāk biļešu nekā jebkurā citā pilnā gadā, pat pirms krīzes. Mums ir arī tīrā peļņa. Lidsabiedrība šobrīd ir labākajā pozīcijā savā vēsturē, un tas arī izskaidro, kādēļ mēs varam iegādāties vairāk lidmašīnas un arī sagatavoties sākotnējiem publiskajiem piedāvājumam biržā. Un kad ir šis moments, kad jums būs jādod šī nauda, ko valdība jums aizdeva Covid laikos? Mums tā nebūs jādod. Valstī ir jāparāda, ka valsts akciju vērtība, tātad kopā ar interesēm ir tā vērta. Tātad ar laiku mēs redzēsim, ka šīs valsts daļas kļūst vērtīgākas un ka tās sasniegs kādu konkrētus rādītājus, tad šis jautājums ir slēgts. Tātad tas notiks, kad lidsabiedrības vērtība ies augstāk un augstāk, kad mēs veiksim sākotnējo publisko piedāvājumu. Kas ir šī brīža situācija ar iznomātajām lidmašīnām? Cik daudz no Air Baltic lidmašīnām tiek iznomātas citām kompānijām, lidsabiedrībām un otrādi? Šobrīd ziemas sezonā neviena cita lidsabiedrība nelidos ar mūsu lidmašīnām. Mēs lidojam ar 4 līdz 6 lidmašīnām uz Cīrihi, un vēlāk būs kādi 10 līdz 17 lidmašīnas, kas lidos citām lidsabiedrībām. Un mēs, protams, vēlamies samazināt lidaparātu skaitu, kas lido, kurus mēs aizdodam. Un daudzas no lidmašīnām nāk ar atjaunotiem dzinējiem. Mēs, protams, vēlamies izvairīties no lidmašīnu aizņemšanās, bet mēs arī noteikti nevēlamies aizdot savas lidmašīnas. Dažu mēnešu laikā īstermiņā aizņemoties lidmašīnu, protams, mēs varam gūt peļņu, tas var būt izdevīgi, jo citādāk vasarā mums būtu jāceļ lidojumi, ko mēs nevēlamies. Cilvēki bieži nesaprot šo situāciju, kad viņi pērk Air Baltic biļeti un viņi gaida jaunās lidmašīnas, bet citas kompānijas lidmašīnas, kas nav tik ērtas, piebrauc pie skrējceļa. Es piekrītu un es to redzu no atsauksmēm, ko atstāja pasažieri. Bet principā mēs iegūstam vairāk un vairāk lidaparātu katru nedēļu. Procentuāli arī šogad mazāk pasažieriem bija jālido ar citu lidsabiedrību lidaparātiem, un ziemā tas būs nulle. Mēs vēl nezinām, vai vasarā mums to vajadzēs, tas būs atkarīgs no motora situācijas, un šobrīd mēs nevaram pateikt, cik daudz motoru vai dzinēju mums trūks. Ja mums trūks dzinēju, tad vajadzēs īstermiņā izīrēt kaut ko. Bet mūsu mērķis ir no tā izvairīties. Bet alternatīva, ja alternatīva ir atcelt lidojumu, mēs to nedarīsim. Ja jūs vēlaties doties atvaļinājumā, un Air Baltic pasaka, atvainojiet, mums nav lidmašīnas, tas
ir daudz sliktāk. Mēs domājam, ka šī situācija ir beigusies, bet šī visā pasaulē izplatītā dzinēja problēma nebeidzas vēl. Un kā jūs izvēlaties, kam aizdot lidmašīnas, no kā aizņemties lidmašīnas? Mums ir kritēriji, mums ir konkrēti standarti, mums ir partneri, mums ir mūsu drošības līmeņi, kas jārespektē. Mēs nevaram pieņemt jebkuru lidaparātu, un mēs izvēlamies tirgus, kas visvairāk atbilst mūsu nepieciešamībām. Piemēram, mums ir 250 sēdvietas, un ja mēs paņemam lielāku lidaparātu, tas mums nav labi. Tad mums ir jāizvēlas tāda paša izmēra lidaparāta. Nesen pie jums viesojās satiksmes ministrs, kā jūs varat aprakstīt jūsu sadarbību, ko jūs apspriedāt. Mēs tikāmies ne tikai ar viņu, arī mūsu darbiniekiem, arī izrādījām mūsu angāru un mācību centru. Tā bija 3 stundu vizīte, un tā bija ļoti informējoša. Viņš ļoti labi pazīst Air Baltic jau no pagātnes, un atsauksmes, ko mēs saņēmām, ir, ka mēs ka tiek redzēts, ka tā ir ļoti labi vadīta, labi vadīts uzņēmums, un ir redzams, ka mēs jau esam Latvijā šogad ieguvuši 1 miljārdu IKP, un mēs arī eksportējam ļoti daudz. Tātad no valdības skatpunkta Air Baltic ir ļoti vērtīgs aktīvs, un viņš arī redzēja, cik iespaidīgs ir mūsu remonta angārs, jo bieži vien cilvēki redz tikai vienu lidmašīnu, bet ja mēs redzam visus speciālus un iesaistītās puses, kas ir iesaistītas lidmašīnas darbošanā, tas ir ļoti iespaidīgi. Visi pie mums viesojoties redz, cik spēcīgs ir Air Baltic. Kā jūs aprakstītu situāciju šobrīd aviācijas industrijā? Vai Covid pandēmijas ietekme ir beigusies? Jā, šis iespējas ir beidzies, mūs iespaido karš Ukrainā, jo mēs esam tam ļoti tuvu, tas ietekmē Air Baltic un Finnair. Bet globālā līmenī mēs vēl neesam atgriezušies visos kontekstos, kontinentos pirms pandēmijas līmeņos, bet mēs tam tuvojamies. Tātad, pie kā mēs vēl neesam atgriezušies iepriekšējā līmenī, ir biznesa satiksme, bet mēs tam tuvojamies. Jūs arī minējāt karu, un karš arī ietekmē izmaksas. Vai tas ietekmē arī biļešu cenas? Biļešu cenas pārsvarā ietekmē degvielas cenas. Ja degvielas cenas ir augstas, tad arī būs augstas biļešu cenas, un ja tā ies uz leju, tad biļešu cenas arī ies uz leju. Un visu industriju ietekmē šīs izmaksas, bet šobrīd izmaksas ir zemākas, jo lidmašīnas ir ļoti efektīvas. 18. novembris. If the weather will be good, then we Latvijas neatkarības dienas, ja būs labs laiks, tad mēs redzēsim arī Latvijas karoga krāsās lidmašīnu. Jā, man ir prieks, ka mēs to darīsim vēlreiz sestdien, un mēs centīsimies lidot tik zemu, ka visi to varēs redzēt. Cerams, mēs to redzēsim. Līdzīgi, kā mēs sagaidījām hokeja izlasi. Liels paldies par interviju!